Mēs CSOLS esam sociāli atbildīgs uzņēmums, un atbildība pret vidi ir viena no mums ļoti svarīgām jomām. Esam ieviesuši vidas pārvaldības ISO certifikātu, energo pārvaldības certifikātu. Savā ražošanā izmantojam 100% zaļo enerģiju. Tāpat tās mums uzņēmumā darbojās Green Dream Team vai Zaļā sapņu komanda, kur arī darbinieki dažādos griezumos un dažādās komandās strādā pie tā, lai vēl vairāk pētītu, ko vēl uzņēmums varētu samazināt un darīt foršu dabai. Šodien, piemēram, darbinieks tāda apiņu dārzu. Tāpat šogad esam gājuši soli tālāk un savās aktivitātēs iesaistam arī savus patērētājus. Esam gan publiski informējuši par saviem nākotnes mērķiem labākas nākotnes vārdā. Mums ir sadaļa mājaslapā CSOLS Better Future LV, caur kuru mēs rādam visas tās labas darbības, ko mēs tiešām plānojam darīt nākotnes labā, un mūsu patērētāji var sekot mums līdzi. Pagājušajā nedēļā iestādījām 1000 kokus, kā kompānija, ar mērķi kompensēt CS prēmijam etiķetēs izmantoto papīru.